Re! Viss ēters ir te! Nepilnu 3 kilometru garumā gar Rēzeknes upi vijas jaunā gājēju promenāde Rēzeknē. Ceļā no Olimpiskā centra līdz koncertzālē Gors paveras skaisti skati gan uz katedrāles torņiem, gan pilskalnu. Aizvadīto brīvdienu nakts stundās tos centās akcentēt gaismu mākslinieki. Tie ir vairāk objekti, kuri ir, viņi pat vairāk, katrs ir individuāls, bet viņi ir salikti un izvietot diezgan tuvu, lai cilvēkam ejot tajā pastaigā, tas viss būtu kā tāds kopums liels. Seven Hills festivālā sadarbojas gan no galvaspilsētas atbraukušie gaismu mākslinieki, gan vietējie apgaismotāji. Gājēju promenādes vidū radoši izpaudies Mihails Stasjuks. Viņš iepratim savai darbnīcai izgaismoja nelielu tiltiņu. Šis ir ļoti vecs tilts, pirmskara tilts, te agrāk bija Dzirnavas. Ideja izgaismot tiltu radās pirms festivāla. Organizatoriem ideja iepatikās. Gaismas objektus papildināja LED ekrāni, kuros demonstrēja nesen Rēzeknē notikušā mākslinieku plenērā domas lidojums tapušos darbus. To vidū bija arī Latgales mākslinieku veikums, Osvalda Zvejsalnieka, Jāņa Plīvdus un Aivija Pīzeļa gleznes. Neiztika arī bez muzikālā noformējuma, kas tāpat kā viss pārējais pieskaņots apkārtējai videi, gan upei, gan dzīvojamajām ēkām. Pēc gājēju promenādes instalācijas varēja vērot uz koncertzāles Gors sienām un gaismas šovu virs Kovšu ezera. Pasākumu plaši apmeklēja nevien vietējie, bet arī pilsētas viesi. Beidzot, cilvēki kaut ko skaistu redz un noteikti patīk visas šīs gaismas spēles un mūzika, kas skan dažādi stili dažādās vietās. Man ļoti viss patīk, ļoti smukas dekorācijas. Neoni un viss pārējais un tās gaismas, kas atrodas uz trotuāru un uz brauktuves. Man pie ezera tas vislabāk patika, bet vispār viss patīk. Lielā platība arī ir, kur pastaigāt kaut vai cilvēkiem kā tādā karantīnas situācijā, tādā garā. Valstīs PK esošie ierobežojumi gan neļāva pieturēties pie ierastajiem formātiem. Šoreiz festivālā Seven Hills nācās iztikt bez koncertiem. Dīnieki Miļanova, Tenis Bikovskis, Māris Juss, speciāli Latvijas televīzijas kultūras ziņā.